Viņš ir akadēmiski izglītots roka mūziķis. Dēvēts arī pa Latvijas anarhistu karali. Bija Daivens moto. Dāmas un kungi, komponists Juris Kulačevs. Jubilejā sveic Latvijas televīzija. Te tāda grāmata, jā, romāns Suta, ļoti enerģisks, enerģētisks mākslinieks. Tāds pat kā tu. Brīnišķīgi. Es jau redzu, ka ļoti, ļoti skaisti. Dziesma, kur būs veltīta mūsu visgalvenākajam jubilāram, Latviju anarhistu vadonim karalim, pat varētu teikt, Jūrim Kulakām! Dzied apvienotais Ogres salas jauktais koris! Vai var teikt, ka tu esi anarhistu vadonis karalis? Neapzināti. Grievalodā ir teiciens. Anarhija ir kārtības māte, bet tāda mākslinieciska nekārtība, kurā taipat laikā ir savu īpašā kārtību, kur orientējos tikai es. Jā, tās ir lietas, kas man ir tūpas. Zemi ir baltā, zemi. Tu pats esi definējis, ka cilvēkam pašam ir jāuzplaukst kā sapumpurotam zaram. Jā, vienmēr ir jāsāk ar sevi. Arī tad, ja kaut kas neiet, nekad nedrīkst vainot citus. Mēdz piebilst, tas vairs nav dzēnieka teiks, un nes daudz labestības un mīlestības augļu. Man nosā to kretīni dejo. Viņi to labāk par normāliem māk. Viņiem tas iznāk patiesā. Pērkonieši lēmuši, nu kuram tad jādzied šī vokālā partija. Un nolēmts, ka dziedāsi tu, jo neviens no pērkona dalībniekiem nedzied. Tik slikti. Tas ir diezgan amizanti, ka neskatoties uz manām gandrīz divām mūzikas augstskolām, konservatorijām, es nevaru savaldīt savu balsi, es nevaru tīri nodziedāt melodiju. Es tā uz to pusi, es apmēram dvešu. Bet ja kāds cits dzied kaut mikro šķībi vai spēle, es to dzirdu. Es tev apsolu ierakstu laikā, es nedziedāšu. Nu, tu vari dziedāt. Es tev apsolu, ka es nekritizēšu. Paldies. Juri, bet tā dziedāšana tev radīja problēmas jau tad, kad tu gribēji iestāties Līvāna mūzikas skolā. Jā, Līvāna bērnu mūzikas skolā, jo man tieši dzirdes mācības skolotāji teica, nu, ziniet, pie manas viņam būs tikai divnieki. Tu vēl esi maziņš,
zūd jau tajā kretīni daži. Pasaulē tomēr ir kretīnu daudz. Cik nāk vietā ar mašīnām brauc? Samā ziņā es iestājos pa blatu. Tur bija leģendārs akordeons skolotājs, kura kundze bija kolēģi ar manu mammu skolotāju. Līvana pirmajā vidusskolā, un skolotājs bija pateicis. Viņš turklāt bija neredzīgs, ļoti ārkārtīgi erudīts un gudrs vīrs, Jānis Griezāns. Un tad viņš mammai bija pateicis, ja puika grib, tad es ņemšu, ja mamma grib. Bet puika gribēja. Jā. Puiku interesēja mūzikas instruments. Tagad lūdzu re mažorā. O, Laura! Man ārkārtīgi mīļa dziesma, jo kādreiz aktieriem konservatorijā mācīja franču valodu, un tur Edgars ir iekļāvis savas franču valodas zināšanas visai paradoksālā veidā. Es arī esmu studējis franču valodu, man tā ir ārkārtīgi mīļa, un man franču valodas izruna ir daudz labāka nekā angļu. Teksta autors Edgars Liepiņš. Arī Meldiņš. Jā. Paulus to apzrādāja. Palēc šeši kultūri, polonēs, auši majonēs, tu tikai tupel nesaplēs. Lora, oh Lora, mon amour, tevi cik kultūri. Lora, oh Lora, mērīte vodē perapūri. Grand merci de selovī, charmanta ir. Un, protams, no franču valodas tur nekā nav, tu tāds sametrāts. Pa pilnām tur ir. Tu ļoti maz ir. Boudoir, avantūra, l'amour, eklēr, accessoires, labākās. Atcer kolbēž priekš, Laura Līna ir iekšā, Limon Garson ne tā dar. Un jau pļaunietis tev rāda tā saucamo tekstu uz priekšā. Spika kaut kur es savāju dēlī, jā. Un pie klavierēm Raimonds Pauls, pie kura tu studēji? Džez klavieres konkrēti. Diriģēšana drīzāk Aunis Zaķis, kas bija radio Big Bang. Viņi bija skaitījās kursu vadītāji. Maģik ir un petik ir, nepaķer uz kurš papīr. Tā jau mēs pie pēģu, tad pēģu, jā? Labi. Tā starp citu, vēlnam nepatīk, ka cilvēki dzied. Vēlns esot 1. septembrī no debesīm nocviest. Bet Dievs cilvēkus pasaulē laidis priekam neskāpšanai. Jo man sūr, jo man grūti, jo es koši padziedāju. Jo es koši padziedāju asariņas slaucīdama. Bēdu, māma, lielu bēdu. Es par bēdu nebēdāju. 1983. Gads pēc koncerta, pērkona koncerta Dzelzceļa kultūras namā, grupu aizliet. Pirmā aizliet. Jā, tāds ir pirmais aizliegums. Tu esi mājās, tu pārties no tā, ko vecāki tev atsūta no laukiem, tiem kartupelīšiem. Jā. Un pēkšņi atskan zvans, vai komponistu dzīvokli,
Te viens aktierīts zvana, nepārspējamais Edgars Liepiņš. Un tā jūs satikāties, sniedzot kāds 300 koncertus. Un tas bija tu. Kas tad ieteica Valdimu? Tu Pāvelē, kur tu mācījies Līvānos skolā un Juri Sejā no Menueta? Jā, tas bija es. Es ar savu atsevu. Nu, Valdis Muktu Pāvelas tagad ir profesors akadēmiķis. Ja. Etnomuzikologs. Jā, mēs pabeidzām kā akordeonistu Līvāna bērnu mūzikas. Grupa Ārprāts 88 Latvijā. Un mūsu himna Aspāzijā jaunais gads. Koncerts Ārprāts. Tieši tā ir Eģus dzimšanas diena šeit, 60 gadu jubilējiem. Jā. Šur pie mums nejautrā dejā, nevienas par viegli vagoņiem, kā bruņo dzvist nāks par gaseļā, mūs veš uz dzīves dzīviņiem. Mēs neprasām tev līdzmas dienas, lai paliek tās priekš nauduļiem. Viņi bija nodrošinājies un bija viski puzuli pie kājas, bet izrādījās, ka nebija vajadzīgi. Nebija tik augsti? Nebija tik mežonīgi, jā, tie mīnus, tas ir viens, kaut gan tie mūsu tēsi ļoti nenopietni. Jā. Un otrkārt tas saviņojums un tas enerģētiskā koncentrācija. Bija tik liela, nekāds papildus stimulants nebija vajadzīgi. Uz kopīgiem darbiem, uz nopietniem darbiem, pašu un vispārības labā. Tā, Juri, turpinām tavu bungu tēmu, ja? Kā man patīk tā bungu tēma, Lapsēnu marš. Tie vārdiņi. Sipa tauri, sipa tauri, lai skan auri mežam. Dainis Gaidels. Sipa tauri. Šeit smieklīgi man meitiņa. Es šobrīd ir ielas maģistra. Es viņai liku iedziedāt. Es liku, lai viens no mazajām lapsēnēm dzied normāli, un otrs piešļupst. Tas ir čiķi, kā viņa. Tā, ka tur ir divās kārtās tie lapsēni iedziedāt. Jā. Un bundziņas tu pats daudz, ja? Nu, elektronikas, jā. Un savām tehnoloģijām, jā. Juri, tas tāds mazs šedevrs. Tā bija vagurāti. Stāt uz labo, marš pie mammas, brogastīs. Trīs gadu laikā īstenojot valsts akadēmiskā kora Latviju un tā mākslinieckā vadītāja Māra Sirmā projektu Latvijas komponisti Latvijas simtgadē tiks radīti 70 jauni skaņdarbi. Viens no tiem komponistiem bija tu. Jā. Tas ir jauns nots? Nu, vēlams tā būtu ērtāk, bet te nav te. Tik daudz pārsaigumu kā šī reize, man es, ka nav bijis. Pazūd notas, tad pazūd teksti, ja? Nē, nepazūd notas, ne, nosieši laik mainās, un pat pēdējā mēģinājumā vēl ir jaunas versijas, un pēc izdziedātas iepriekšējā mēģinājuma, teiksim, varbūt izmēģinātās versijas. Tas nozīmē, ka tu nepārtraukti papildināji, uzlaboji, ja? Jā, un tad mainās tā. Tā kā pārsteigumi visādi. Meitenes jau bija sajūsmā, ka tu tur piediriģēji. Tevi dziesmu rakstītu uz Jāņa Audzes piedura vārdiem. Kas tas ir pa dzejnieku?
apmēram Veidenbauma laika biedrs. Lautenbach, Jūsmiņa, Dreimaņa Zvārguļa, jā. Vispār dziesma oriģināla kā dziesmiņa. Tas ir Edgara Līpiņa. Pasūdinājums viņa programmai Ārprāts 88, un tur tika izmantot 1905. Gadā izdots dzejas almanaks krājums jaunatnē jaunībai. Tātad pērkonam ir dziesma Mākslas darbi rodas mokās. Tagad paklausīsimies, ko pa tām mokām stāsta mums solists Muktiņš. Pa šo notikumu es varētu tagad laist tev mājās un stāstīt apmēram stundu, kus otru, ja ne divas ap pus. Mums nav tik daudz laika, 40 minūtes. Bet šis ir viens no tiem gadījumiem manā dzīvē, kas ir manī salauzis daudzas pagātnes stereotipus un nesis gaismu nākotnē. Es mazliet ar ironiju, protams, runāju, jo sadarbība ar Juri Kulakovu bija patiešām fantastiska. Viņš beidza šo darbu komponēt 15 minūtes pirms šī iznāciena. Es nezināju neko, kas man sagaida, un tad, kad viņš man pasniedza nošu grāmatu ar piebildu, ka es tev tur ar dzeltenu pasvītroju, kas tev jādzied, un tad es šķiru to grāmatu, un es redzu, ka viņi visi dzelteni. Es teicu, Juri, es šobrīd esmu slims, un es esmu salauzis visus savus locekļus, un mani šeit nav. Un koncerts jāceļ? Nu jā, tas bija pie tam Siguldas baznīca, bet iztūmāra, es man liekas, ka tajā divu stundu priekšnesumā es izdzīvoju vismaz savus dzīves kādus 6-7 gadus pilnīgi noteikti. Bet par šo es laikam kādreiz rakstīšu grāmatu, jā. Tieši par šo notiku. Pa Mateja pasīja, jā. Tas bija neaizmirstami. Nu, Juri, kā tad bija tiešām tās 15 minūtes? Ja mākslinieks te varbūt mazlietiņu pārspīlē. Nu, tikai mazlietiņu, bet tiešām pēdējā brīdī tika lasīts no lapas. Jā, jo tur viss izpildītāji tādi, kas notas pazīst un var. Tu esi izteicies, ka akadēmiskajā muzikā es meklēju rokmūziku un otrādi. Jā, mans vismīļākais komponists. Man vismīļākais ir, kā tu domā, Ludvigs van Beethovens, kur faktiski tā ir rokmūzika savu laiku, jo viņa temperaments. Mēs varam pieminēt tavus lieldārdus, gan kā jūra, kā zem, kā debes, vai čigānu sapni, vai kantātes vēstules uz brūģa, tas sakanais vilciens. Izprāsos brūģi, sarkan balsts ar kamu, izprāsos brūģi, kalni būs rīdi, sarkani priekti. Tavu bērnī pusauģi gadi Līvānos, jā? Ja? Tur tālāk kreis ir grāvis, kur es mēģināju klases biedru apmācīt braukt ar moci. Mēs ielidojām grāvī bez traumā. Bet pēc tam papiņš bija ļoti pārskaities. Es ilgi nedabūju ar moci traumu. Tavs tēvs bija mežzīvis. Jā. Tu esot gājis viņam palīdzēt darbos un nopelnījis mazu naudiņu. Pirmais ieraksts darba grāmatiņā ir Līvāna mežniecības ugunsdzēsējs. Tā, lūdzu profesionāli. Meistaru, lūdzu. Tava mamma bija uz skolotāju? Jā. Es teicu mammai, es gribu trompeti mācīties. Mamma teica, nu ko tu dēliņ? Akordeonu labā. Varēsi vakaros smuki paspēlēt.
Nu, tas ir smuki. Smuki? Es viņu atpirku, bijam pārdevuši viņu. Jā, šis ir tieši tas pats. Tad grūtajos laikos, kad aizgāju uz mediņiem. Jā, nu. A tad atpirkam atpakaļ. Viens no maniem mīļākajiem stāstiem, kā mammiņa atšūka, aicinājumu stāties komunistu partijā, ir tāds darbs par partijas tīrīšanu, par partijas rindu. Un tad mammiņa teica, nu jā, labi, mēs stāšos partijā, bet pēc tam, kad būs notikusi partijas tīrīšana ar tiem dzērājiem, es pie viena galda nesēdēšu sapulcē. Tie veči, viņi varēja izsūtīt uz Sibīri, bet viņi noraustījās un liku mieru. Papiņš, jā, ir bijis aizsargos, jā, un tā ir. Runājot par Līvāniem, tu esi Līvānu goda pilsonis, un tu esi sarakstījis Līvānu pirmās vidusskolas himnu. Es ne tikai pirmās vidusskolas, arī pilsētas himnu. Trīs tenori, pēc tam viņiem pievienojas arī Laims Rācinājs un tad ir kvartets. Šajā te koncertā tu spēlē gan klavieres, gan arī te pašlaik akordionu. Ar Mediņu mūzikas skolas biedriem savu laiku jūs izveidojāt grupu Arka. 1979. gadā, kad bija Latvijas amatieru kolektīvu skati, tevi atzina pa labāko instrumentālisti. Jā, tolsti instrumentālisti, bet tam bija instrumentāla grupa, jā. Nu, no grupas Ark vēlāk ir cēlēs Zodiaks, kad Ulsens uzprasījās pievienoties. Armans Augsts lietas gitāris, viņi pievienojās Kvēdo, Ašmans vēlāk Jumprau. Radīšana ir mistērija, jebkura radīšana ir mistērija. Tas ir tas, ko Dievs mums ir devs no sevis, būt radītājam. Imants nekad nav bijis tieši skolotājs, bet es uzskatu par netiešo skolotāju. Jurī, mēs varam sūtīt viņam sveicienu šodien. Šodien viņam ir dzimšanas diena. Oh. Noteikti. No Imanta Kalniņa esmu pārņēmis, ka rakstu mūziku tikai uz dzejoļa, nekad ne otrādi. Jā, Mārs Melnovs kādā intervijā ir izteicies, ka man piemīdot absolūtā dzejas dzird. Man nav absolūtā muzikālā dzird, relatīvā tikai. Imants Zemzars pateica vēstījums un izteiksmi. Ko tu gribi pavēstīt ar šo? Un kā tu izteicies? Kā tu ieterpi to? Tev ir pirmais sveiciens. Ak tā, uj! Tas bija jau 1900 kaut kādi, 70-tie, tur kaut kādi gadi. Nu, sāk parādīties sintezātori. Mēs jau arī nedrīkstējām atpalikt grupu Menuets. Mēs arī meklējam cilvēku, kuru varētu uzaicināt. Te tajā Mediņu skolā viens tāds garmatēnais vazājās. Baigi labi spēlēt, tur džeziņi jau sākt spēlēt un tā, un jau interesējās par sintezātoriem. Jā, ir tāds džeks no laukiem, no Līvāniem. Ļoti simpātisks, jā, gariem matiem, brillīts kā Džonam Leononam. Viņš saka, jā, viņš Menuets zina, viņš ir sekojis tai daļradei, ir klausījies ierakstus. Viņš saka, labprāt. Nu, un tā arī tas sākās. Viņš atnāca un spēlēja Menuetā. Šalda māca vāce, zem galda liela glāze. Ja mēs šo glāzi tukšosim, tad šonakt Rīgu redzēsim. Tad šonakt vēl, vēl šonakt Rīgu redzēsim. Tu no sākuma esot ļoti baidies, ja tev pilnīgi kāja esot rīcējusi. Vienā konkrētā koncertā, jā, tajā Rīgas sporta pilī, es ieraudzīju tos tūkstošus, kas var trikt.
tribīnēs un eģelēm bija skaļumi pedāls, jā, un pat iestājās tāds striceklis, kur nebija iespējams apstāt. Nebija iespējams, jā? Nē, tad tā kā tā muzika ir tā skaļa. Trīs gadus tu nospēlēji Minuetā, un tev vajadzēja kaut ko tādu, kur ir kustības, kur ir tēpi, kur ir ālēšanās, kur ir teatrālisms, kur ir dūmi. Jau esot izdomājusi pērkonu no saukumu, jā. Ja esot nosapņojusi. Jā. Mākslas darbi rodas mokās, nedodas visviegli rokās. Jūsu debija bija ļoti zīmīga. Tāpēc, kā jūs uzstājāties tādā leģendārā pasākumā, kā Mākslas akadēmijas karnevāls. Jā. Es atceros, kad mums ar Leonu bija jāuzvelk slalom slēpotāja zābe kājās, jo tas baigi labi izskatījās, bet no galvā no tādām plastmas buņģām sakausēta ķivera ar lampa iekšā. Lampa iekšā, un tad mēs tā kaut kā. Viņi bija domājuši. Totāli par visu, izņemot, vai mums būs ērts spēlēt. Šodien uz mūsu koncertiem nāk gan sirmgalvi, gan bērni un klausās un zina tās dziesmas. Faktiski viņš ir radījis ar savu mūziku, radījis veselu tādu kaut kādu virzienu. Nu, sauksim to pa pērkonu mūziku. Te Jurim arī nav nekādas sēnāls, viņam viss, ko viņš ir uzrakstījis, ir perfekts. Ja man kāds pajautātu, vai tev nav kāda dziesmiņa? Var man iedot, nemētājas atvilku, nekādu neizmanto, ne. Jūra Kulakova ansāplis? Jūra Kulakova ansāplis? Jūra Kulakova ansāplis? Liepājas dzintars. Toreiz, protams, jūs kļuvāt pa laureātiem. Labu vakar, ilgi, atcerēsies brīdi šo. Labu vakar, ilgi, atcerēsies brīdi šo. Tā bija tā lielā jūsu atgriešanās pēc tām sankcijām, kas tika noteikts pēc pērkona, pēc tā. Pēc mēdīgi slavanā leģendārā koncerta Ogres Estrādē. Vilcienā Ogre Rīga, ja? Tevi sveic jubilējā viena no grupas pērkons faniem. Pērkona fans, cik sevi atceros no tā laika, kad mikrofons skatījās visi jaungada vakarā un apsprieda mūziķus. Tā kā no Ziepju operas, visklasiskākais, un patiesībā pie visu vainīgi ir mani lidostas kolēģi, mani lidostas komanda, jo viņi, zinot, kāds es esmu pērkona fans, sadomāja man uz dzimšanas dienu uzdāvināt jūra autogrāfu. Bet jūras tajā laikā dzīvoja savās dzimtajās mājās Līvānos, un viņš autogrāfu bija atsūtījis elektroniskā veidā. Jūra Kulakova roku rakstīts notis, daudz baltu dieniņu Laurai un nu tā, ka vienkārši fanam tur elpa aizraujās un ģibens nāk virsū. Bet nu, es biju gana neprātīga, lai tajā brīdī pateiktu, ka nē, nu visi baigi forši, bet jābūtu vēl oriģināls ar paša roku rakstītais, nu tad vispār laime pilnīga. Un tā vienā jaukā dienā manā telefonā atskan zvans. Un tur runā Juris Kulakovs ar mani un saka, ka viņš man gribētu nodot to autogrāfu oriģinālu. Nu, liek piebilst, ka pirmajā brīdī es paliku vienkārši mēma no tā.
Un tad mēs sarunājam šo te tikšanos, un tā nu sagadījās, ka man tajā vakarā bija jābūt tādā pusoficiāla, neoficiālā darba, ar darbu saistītā ballē, un jā, tā nu sanāca, ka es ierados pa taisno no šīs balles vakarklētā, bijis ziema, sniegs, putenis briesmīgs, un es vakarklētā, un tad es ilgi biju domājis, nu ko es varētu aizvest Jurim Kulakovam. Nekas labāks prātā neienāca par vienu sarkanu rozi. Nu, un tā leģenda arī radās jā, par vakardrēpu un vienu sarkanu rozi. Tā tas bija. Tā. Nu, šobrīd manu mīļā sieviņa. Ne tikai šobrīd, laikam jau cik tur gadus, jā? Kā saka, laimīgie gadus neskaiti. Laurai Kulakovai vienmēr ir bijuši visdažādākie mājdzīvnieki, izņemot putnus. Līdz beidzot, neilgi pirms gadu mijas, Laura ir pasniegusi sev Ziemassvētku dāvanu – kastaņu aras šķirnes papagaili. Čikitongam ir draudzene, jā, laikā? Amālī. Amālī. Un divi suņi, viņi teica. Un viens suns esot bijis tā kā bārskerbils, bet nesot ne reiz neko tam, jo draudzīgs bijis. Tam mazā vilcenīte rei. Viņam patīk, jā, viņš dzied līdzi, un Juris ar savu muzikālo dzirdi ir uzķēris tās viņa skaņas, kādās toņkārtās ir, un viņš ļoti labi to saprot. Kad viņš ieķērcās, tad ir... Dāvaniņa jubilējā. Ops. Mēs esam nolēmuši, ka mēs viens otram dāvināsim biļetes uz kaut kādiem koncertiem vai pasākumiem vai vēl kaut ko. Un tad es varu pačukstēt jums, ka mana dāvana Jurim jau ir iegādāta. Un ja viņš gribēs uzzināt, kas tā tāda ir, tad viņš varēs jūs redzīmā to uzzināt. Biļetes uz Vīnas Filharmoniskā orķestra koncertiem decembrī, kas būs Rīgā. Daudz laimes, mīļais! Paldies, mīļā! Man sauc Justīna Kulakova. Nu, es mācos Rīgas centra daļapniecības pamatskolā, 4. Klasē. Un arī mūzikas skolā, Jāzep Nedīņa mūzikas skolā. Man ir 10 gadi. Šobrīd viņai ir divi maģistri, viens franciski, otrs vāciski. Iegūts Lozanna un Cīrihe. Viole un violas pedagoģi. Uzdāvināja tādu dzeltenu pīlāru, kurš dzied makarenu. Un tad viņam tā mutīte arī tāda uztaisīta smieklīga. Tāds foršiņš vispār man viņš ļoti patīk, un kad viņš dzied, tad viņš arī kratās pie viena. Jā, ir pagājuši 25 gadi. Tieši. Man daudz laimes ir glārijā. Kurš te tā laime? Tur es labāk izskatījos nekā tagad. Justīni parūpējusies, lai tu būtu vectētiņš. Nu jau trīs. Tātad vīrs ārzemnieks. Plus pols, plus francūzs. Ja. Studiju biedrš. Ja. Arī vijonnieks. Ja. Agrāk es atceros, mēs pat kopā tenis kursos gājām. Tētis man aizved uz tenis kursiem. Jā, spēlējām. Jā. Ar mašīnas mācību. Jā, aktris. jā, nevairāk par kaut kādiem 8 gadiem. Tas bija tēta Fordiņa, un tiklīdz man bija baltās tiesības. Tad mēs ar tēti braucām nakts izbraucienos trenēties, braukt ar mašīnu. Viena no tiem bija uz Zaķisils. jā, Pateicoties tētim, principā es esmu iemācījis būt spontānu un gatavu jebkad, jebkuru, jebkura spēlēt vai darīt, tāpēc, ka man tas vienmēr ir agrākajos gados ārkārtīgi satraucis un kaitinājis, ka tagad uz citiem tev, nu, ja tu neesi gatavi, tad esi gatavi, tev nav laika sagatavoties, nu, neko darīt. Kā tu? Gādāt cirkulācis. Mūzikas skolā sabācījusies ļoti sarežģītas skaņdarbus var nospēlēt. Tagad vienkārši lietiņas nevar no lapas. No lapas.
Jā, bet nu, tas cirklāts man tā iesēdē. Kritika un stimuls vienlaicīgi, un tad... Labi drebsēts cirka dzīvnieks. Gribējās arī par mākslinieku kļūt, ne tikai par cirklāts. Jubilei izgudrojis kāds no Romas pāvestiem. Reiz 50 gados tika izsludināta grēka piedošana. Tas ir pusgadsimtā reiz cilvēkiem nepacietīgajiem. Likās, ka tas ir ilgi jāgaida. Un tad tāds sāka saīsināties tie termiņi. Tu vari drīkst man sveikt. Es tev atļauju. Paldies. Man bija būdam pie skaidru saprātu, ka es viņu apsiemoju vēl slimnīcā. Viņas 90 gandrīz 5. Teica, mīlēt viens otru, cienēt visu ar labu, tikai dzīvojiet saticīgi. Un dēliņ, tu to savu lielo es varbūt drusku pievaldījos un ķirsinu. Dažkārt izpārošos. Tā. Bet jubilēju var svinēt katru dienu. Ja tu no rīta pamosties, tu jau var svinēt dzīvi un būt priecīgs. Ja?